Izvērtējot pašreizējo drošības situāciju un konsultējoties ar kaimiņu valstīm, kā arī reģionālajiem partneriem, ārlietu ministrija no 4. jūlija ir atsākusi vīzu pieteikumu pieņemšanu no Krievijas pilsoņiem Latvijas diplomātiskajās un konsulārajās pārstāvniecībās ārvalstīs. Turpmāk vīzas varēs saņemt Latvijas pilsoņu un nepilsoņu ģimenes locekļi, laulātie vecāki, vecvecāki, bērni, mazbērni, kā arī apgādājamie, Eiropas Savienības, Eiropas ekonomikas zonas vai Šveices pilsoņu ģimenes locekļi, kā arī personas, kuru ieceļošana saistīta ar humāniem apsvērumiem, piemēram, tuvinieka smaga slimības gadījumā vai bēru apmeklēšanas gadījumā, kā arī gadījumos, kad ir apdraudēta personas drošība vai dzīvība. Ārlietu ministrija uzsvēra, ka katras vīzas pieteikums tiks izskatīts individuāli, un pieteikuma iesniedzējiem būs ar dokumentiem jāpierāda, ka viņš vai viņa atbilst kādai no minētajām izņēmuma kategorijām. Latviešu valodas eksāmena kārtošanai ir pieteikušies aptuveni 4000 Latvijā dzīvojušo Krievijas pilsoņu. Turklāt Valsts izglītības un satura centrs turpina apstrādāt informāciju par pagājušajā nedēļā saņemtajiem pieteikumiem. Atgādinām, ka 2022. Gada nogalē Saeima pieņēma grozījumus likumā, kas paredz, ka Latvijā dzīvojušiem Krievijas pilsoņiem, lai saņemtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju, jākārto valsts valodas eksāmens. Būtībā šī prasība attiecas uz tiem cilvēkiem, kuri valstī dzīvo jau daudzus gadus. Bet Latvijas pilsonības vietā savulaik pieņēmuši Krievijas pilsonību. Saskaņā ar Izglītības un zinātnes ministrijas datiem pirmajā periodā par 2023. Gada 1. Februāra līdz 24. Martam latviešu valodas eksāmenam pieteicās 8131 Krievijas pilsonis. Tikai pusi no viņiem eksāmenu nokārtoja. Termiņš, kurā Krievijas pilsoņi var reģistrēties pirmajam valsts valodas eksāmenam, ir pagarināts līdz 30. Jūnijam, un šiem cilvēkiem eksāmens būs jākārto no šī gada 1. Jūlija līdz 13. Augustam. No 1. Līdz 31. Augustam tie Krievijas pilsoņi, kuri pirmajā eksāmenā nebūs ieguvuši nepieciešamo punktu skaitu, varēs reģistrēties atkārtotam eksāmenam, kas notiks no 4. Septembra līdz 30. Novembrim. Sociālās integrācijas valsts aģentūra mudina cilvēkus ar invaliditāti iegūt bezmaksas izglītību. Šobrīd aģentūra ir sākusi vasaras uzņemšanu nākamajam mācību gadam 17 vidējās profesionālās izglītības, tālāk izglītības un profesionālās pilnvērtības programmās. Tā ir iespēja cilvēkiem ar invaliditāti un personām ar prognozējumu invaliditāti vai funkcionāliem traucējumiem no 15 gadu vecuma līdz pensijas vecumam iegūt izglītību un atbalstu pilnīgi bez maksas. SIVA izglītības iestādes ir individuāli veidotas tā, lai nodrošinātu visas nepieciešamās iespējas un atbalstu. Studenti un praktikanti mācību laikā var dzīvot dienesta viesnīcā, ēdināšana tiek nodrošināta pēc vajadzības un SIVA nodrošina arī transportu kopmīti. Visi mācību procesa laikā tiek nodrošināts atbalsts no SIVA speciālistiem – fizioterapeits, ergoterapeits, karjeras konsultants, psihologs un citi. Paralēli mācībām studentiem un skolēniem ir iespēja iegūt B kategorijas autovadītāja apliecību. Tiek piedāvāti arī dažādi atpūtas pasākumi – vokālais ansamblis, sporta zāli, baseins, novus, galda spēles, galda tenis, koncerti, dzejas un citi tematiskie vakari un meistarklases. Lai uzsāktu mācības SIVA skolās, ir jāpiesakās uz profesionālo piemērotības pārbaudi. Pieteikties pakalpojumam var SIVA tīmekļa vietnē vai zvanot uz SIVA tālruņiem 29249084 vai 29187093. No 1. Jūlija Daugavpils sociālais dienests paaugstināja pakalpojumu cenas. Šādu lēmumu pieņēma pašvaldības deputāti. Atsevišķas pozīcijas tika palielinātas par dažiem centiem, citas par vairākiem eiro. Maksa par nakšņošanu sociālajā patversmē Šaurā ielā 23 tika dubultota. Vienreizēji dušas apmeklējuma maksa ir četrkāršojusies, bet veļas mazgājamās mašīnas lietošanas maksa ir palielinājusies 5-kārt. Iemesls tam ir enerģijas izmaksu pieaugums. Vienas mājas aprūpes stunda 4,82 € vietā tagad maksās 5,87 €. Maksa par dienas aprūpes centra personām ar garīga rakstura traucējumiem, ieskaitot ēdināšanu, viena diena ir palielinājusies par 21 € līdz 22,58 €. Tajā pašā laikā maksa par uzturēšanos Daugavpils sociālā aprūpes centra, ilgstošas sociālās aprūpes vai un sociālās rehabilitācijas institūcijas pakalpojums pilngadīgām personām nav mainījies un joprojām sastāda 844 € mēnesī.
Pēteris Mārtinsons dzima Daugavpilī 1931. Gadā, un jau no bērna kājas viņš interesējās par mālu. Viņš gan veidoja no māla lellēm galvas, spēlējoties kopā ar saviem draugiem un arī brāli un māsu. Un viņš arī veidoja jau bērnībā dažādus maketus. Sākotnēji Pēteris vēlējies kļūt par mežsargu un nemaz nav klausījies apkārtējo cilvēku novērojumos par to, ka saredz viņā mākslinieku. Tomēr iznācis pretējais un Mārtinsons ieguvis pasaules slavena keramiķa statusu. Viņš ļoti daudz strādāja tieši ārpus Latvijas robežām, gan Poltovā, Ukrainā veidojot savas porcelāna darba sērijas, gan arī Ļvovā veidojot arī šos te mākslinieciski funkcionālos traukus. Lai gan pamata izglītība Pēterim Mārtinsonam bijusi arhitekts, taču šajā profesijā viņš strādājis vien ilgu laiku, tomēr iegūtā izglītība atspoguļojas viņa keramikas darbos. Piemēram, skatoties porcelāna stacijas, viņa burīgās pilsētas, tas viss zināmā mērā atspoguļo viņa kā arhitekta būtības. Mārtinsons bija pirmais mākslinieks no Latvijas, kurš kļuva par Ženēvas Startautiskās keramikas akadēmijas biedru. Tādējādi pateicoties šim statusam, arī Latvijā ienāca laikmetīgā keramika. Viņš bija šis celmlauzis, kas ievirzīja keramikas nozari mazliet citā virzienā, šajā laikmetīgajā virzienā, lika domāt mazliet savādāk. Lai neaizmirstu Mārtinsona veikumu, lai mācītos no viņa spēju ieraudzīt pasauli daudz plašāk, arī mūsdienu jaunieši no mākslas vidusskolas tiek aicināti piedalīties īpašās darba grupās. Fantazējam un gribam izveidot Andreja Pumpura skvērā šādu dabas parku. Kas tieši tas ir? Uz ko mēs skatāmies? Mēs skatāmies uz dabas muzeju, kurš var teikt, ka viņš perspektīvi ir no koka, un viņa jumta daļa ir liela lapa. Pasākuma laikā jaunos talantus uzrunāja un ar arhitekta profesiju iepazīstināja arī Daugavpils arhitekts Rihards Borskis, kurš akcentēja šīs profesijas nozīmīgumu pilsētvides radīšanā. Aizvien vairāk sarežģījies projekti, teiksim, to tehniskā, cik viegli ir tos tehniski izpildīt. Un tāpēc ir nepieciešams sagatavot vairāk dokumentācijas, arī sabiedrība kopumā kļūst bagātāk, projektu kļūst vairāk ar katru gadu. Un tāpēc ir vajadzīgi daudz arhitektu, jo, teiksim, arī arhitektūra aizvien vairāk sadalās dažādās tā kā apakšnozarēs, kas ir, piemēram, interjers, ainava arhitektūra, un arī vides objekti un tā tālāk. Savu mūža radošo darbu izlasi Mārtinsons uzdāvināja 2013. Gadā Daugavpils Marka Rotko mākslas centram. Pagājušajā gadā blakus centram pēc kādreizējās pulvera noliktavas renovācijas izveidota Mārtinsona māja, kur izvietota pastāvīgā ekspozīcija Sapņu pilsēta. 29. Jūlijā Daugavpils vienības laukumā jau trešo reizi norisināsies par tradīciju kļuvušais Gostūs Latgolā. Tie ir Latgales viesmīlības, kultūras un tradīciju svētki. No 2010. Līdz 18. Daugavpilī pašā pilsētas centrā ik viens varēs izgaršot, sajust, izbaudīt un atklāt Latgali. Vienības laukumā norisināsies dažādas aktivitātes kulinārās meistarklases no Daugavpils nacionālajām biedrībām. Latgales mairažotāju tirdziņš, mini-zoo, iemītnieku apskate, amatnieku radošās darbnīcas un muzikālie priekšnesumi. Festivālu vadīs Latvijā pazīstams aktieris un šoumenis Ritvars Gailums. Savukārt festivāla galvenajā viesi ir kapelas Augusti muzikanti. Atgādinām, ka festivālu Gostūs Latgolā organizē Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības turisma attīstības un informācijas aģentūra sadarbībā ar ekspozīciju Šmakaukas muzejs.